Re, viss ēters ir te! Ceļu satiksmes drošības direkcija augustā sāk sociālo kampaņu smagā kāja izraisa nāvi. Tā ir vērsta uz ātrumu pārkāpšanas gadījumu mazināšanu. Kā to panākt? To šorīt mēs jautāsim plašāk ceļu satiksmes drošības direkcijas kvalifikācijas daļas vadītājiem Jurim Teterim. Un uz sarunu mums pievienojas arī Rīgas Stradiņu universitātes profesors Māris Taube. Labrīt! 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 Un viena tāda pamatīga smaga kāja mums tepat priekšā nopietna problēma Latvijā. Jā, nu šī konkrētā smagā kāja, tas ir simbols, bet protams, ka reālajā dzīvē un ceļu satiksmē šai smagai kājai ir ļoti smagas sekas. Tie ir negadījumi, tie ir ievainotie, tie ir bojāgājušie. Nu, būtībā zaudējumi cilvēkiem bieži vien salosta dzīves. Izejot no statistikas datiem, vērtējot tos, nu, cik nopietna problēma tā mums ir? Faktiski 2021. Gadā CSDD veica pētējumu par satiksmes drošības situāciju, un, ja mēs runājam tīri par ātrumu pārsniegšanu, tad būtībā apdzīvotās vietās mums vidējais braukšanas ātrums ir 58 km/h, pārkāpja gandrīz 60% no autovadītājiem, ārpus apdzīvotām vietām tie ir pat 106 km/h un pārkāpēja 70%. Un, ja mēs runājam kopumā par šo ātrumu pārsniegšanu, jeb neatbilstošu ātrumu izvēli kā ceļu satiksmes negadījumu iemeslu, tad būtībā pēc tāda ārvalstu pētnieku secinājumiem vēl dažus gadus atpakaļ ātrumu pārsniegšana bija absolūti numur viens slepkava ceļu satiksmē. Un, nu, pēdējos gadus attīstoties šim viedierīcēm, uzlabojoties ar interneta ātrumam, tad šī vieta tiek dalīta ar novēršanos no satiksmi, un kas visbiežāk arī ir saistīta ar viedierīču lietošanu pie stūras. No, kas arī, protams, ir pilnīgi nepieļaujami. Māri, mūsu šoferīši brauc kā traki. Diezgan daudz sūdzību, ja paskatās sociālajos tīklos, pilnīgi noteikti var ļoti daudz pārmetumus redzēt mūsu autovadītājiem. Nu, ja salīdzina ar dažādām valstīm, tad, protams, situācija ir krasi atšķirīga. Nu, situācija, jā, diezgan bēdīga, un došiņ, ka pareizi jūs sakat, kā traki brauc, ja, jo bieži vien ir tā, tie vārdi kā psihopāti, ja, un īstenībā tas ir tūp psihiatrija, ir tāda saucamie personības traucējumi virkni dažādi, ja, kad cilvēki nu, neievēro šīs robežas, neievēro šīs normas, ja mums ir teicis, ka jābrauc ar 90, tad tas netiek pieņemts, ja, tikai tad, kad burtiski pieķer, ja, tā kā ļoti daudz cilvēki mēģina sacensties uz ielas, ja, ko mēs redzam, ja viņš nevar pārvarēt to, ka kāds cits varbūt brauc lēnāk vai ātrāk, tad tie cilvēki atkal sāk konkurēt ar viņiem, ja mēs to redzam katru dienu uz ielas, un tad iznāk tāda ķēdes reakcija, kāds to palaiž, un citi pakļaujās tam un beigās. To tā nevar pārtraukt, šo ķēdes reakciju? Es domāju, ka noteikti, ka var, un droši vien, ka arī šādas te kampaņas, un droši vien, ka tādas gan uzrunāt tuviniekus, ja, kas tomēr tie cilvēki, kas ir mašīnā, kas nav vainīgi, ka notika šis te negadījums. Es domāju, ka mēs kā sabiedrība varam nepakļauties šādām provokācijām uz ceļa, un tad varbūt ar šim te psihopātam nebūs vairs ar ko sacensties tajā brīdī. Nu, arī, protams, mūsu kaut kādas iekšējās spriedze, mēs kādreiz sēžamies pie stūras, jau sliktā garastāvokli, un tad mēs izlādējam savas emocijas. Ja, tā kā droši vien arī jādomā par to, kas notiek ārpus ceļa. Nu, emocija izlādēšana pie stūras noteikti nav tas labākais risinājums, bet, Juri, es domāju, tas jautājums tagad būs daudziem autovadītājiem prātā. Nu, vai tad tur ir kas traks? Nu, 5 km vairāk, nu labi, nu 8 km vairāk. Nu. Ir tā, ka tiešām daudz autovadītāji tā uzskata, ka es jau pārkāpu tikai tur nedaudz, un nekādas sekas ikdienā tam it kā nerodās, bet viss nepatikšanas jau notiek tad, kad tās nepatikšanas sākās, tad, kad kļūdās kāds cits satiksmes dalībnieks, tad, kad ir kāds neuzmanīgi gājējs iziet uz ielas, velosipēdes vadītājs varbūt veic ne īpaši pārdomāto manevru un tanī brīdī nospēlē arī tas mazais ātruma pārkāpums vai ir nospēlē savu lomu arī tā konkrētajiem apstākļiem pārāk ātrā braukšana, ātruma nesamazināšana un vienkārši pietrūkst laika, pietrūkst ceļa, lai norieģētu, lai izdarītu un lai tā sadursme nenotiktu.
Autovadītāji gan diezgan daudz pārmetumus velt arī ceļu infrastruktūrā. Ja? Uzsvarot, ka nu, mums Latvijā arī šajā ziņā ir daudz, kur augt, ir daudz problēmu. Tie paši mazāk aizsargātie satiksmes dalībnieki nav pietiekami pasargāti, vienkārši tāpēc, ka ceļš nav uzbūvēts atbilstoši nu, un vēl uz dažādiem problēmām norāda. Ir jau taisnība, ka ceļu infrastruktūra nebūtu nav obligāta, bet no otras puses nu, var padomāt par to par šī apgalvojuma absurdumu, ja tā ceļa infrastruktūra ir būtu tik slikta, tad jau cilvēki, būdami atbildīgi, izvērtējot situāciju, braukt lēnāk, bet notiek tieši pretējies. Vēl ar vien vairāk varam dzirdēt, ka, piemēram, ja sodi tiktu palielināti, tad cilvēki prātos ne jau tikai par ātrumu pārsniegšanu, par jebkuru citu ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumu, tad tas cilvēku prātos noteikti sētu to dīkstu, ka jā, viss tas tiešām ir nopietnas pārkāpums, un es to vairs tā nedarīšu. Vai tā varētu būt? Vai tas varētu būt variants, ja sodi tiktu palielināti, tad cilvēku prātos vismaz sāktos tās pārmaiņas? Es domāju, ka sāktos gan, jo tā kategorija, par ko es runāju, tie cilvēki, kur parasti tiešām viņi mēģina ir faktiski nu, ignorēt noteikumus. Ja? Ja neviens neredz, tad es to pārkāpšu. Ja? Un faktiski, un tā kā es jau teicu, un tam mēs pavalkamies tam līdzi. Ja? Līdz ar to ķēdi vajadzētu pārtraukt, un šeit droši vien, ka gan punktu sistēma, piemēram, un tomēr cilvēkiem tad tie punkti tomēr viņus uztrauc, ja? Un arī naudas sodi, tomēr ja vienreiz otēji vajadzētu, jo tā vienkārša runāšana, iespējams, kad būs kategorija, kur nevarēs uzrunāt, kur tu uztvers taisni otrādāk. Bet kā un konkrēti sodi vienreiz, otrreiz, un tad cilvēks tomēr izvēlās nedarīt tā. Ko diezgan uzskatām, varam redzēt kaut vai tā pašā Igaunijā, kur mašīnas ar Latvijas numuriem tāpat brauc rātni pēc noteikumiem, jo zin, ka sodi iespējamība ir krietni liela. Par iespējamo sodu palielināšanu Saeimā pašā ir bijis diezgan liela pretestība, sakot, nu cilvēki taču nevarēs samaksāt. Nepaskatoties to, ka vienkārši vajadzētu nepārkāpt noteikumus, lai nebūtu jāmaksā, vai ne? Tas gan jā, un būtībā jau arī šim sodi mums nav nebūt mazis, ja mēs paskatāmies par pārkāpumiem ceļu satiksmē, nu kaut vai par to pašu braukšanu alkohola reibumā. Sodi ir pat ļoti lieli un būtiski, un tās tiesību atņemšanas termiņi ir ļoti gari. Bet šeit ir laikam cits jautājums par kontrolas institūciju, nedaudz tādu kapacitāti, un arī es domāju, ka Māris neļaus man samelot, ka ir jārada cilvēkos tā, un autovadītājos jārada tā sajūta, ka šī kontrole ir uz ceļa. Un šī kapacitāte noteikti būtu jāpalielina. Māris, bet tas, ka likumdevējs Saeimas deputāti arī ir negribīga soda palielināšanā, ko tas liecina par mums kā sabiedrību? Es domāju, ka grūti mainās tie ieradumi, ja? Un es domāju, ka visi, diemžēl, nu droši vien, ka arī es beigās, mēs kaut kur braucam drusku ātrāk, ja tas brīdinājums nav, ja mēs zinām, ka policija tik daudz nebūs. Bet to var laust, tāpat tās vidējā mērījuma ļoti, man liekas, ka labi strādāt, ja visiem vienādi noteikumi, tad arī nav vajadzīga šī vīriešu sacensība, ja tas vīrietis, kuram man tagad vajag apdzīt, man vajag būt ātrāk, nu, es tad... gan gribētu teikt, ka arī sievietes nāc grēkot. Arī sievietes, jā. Protams. Bet nu, viņš tomēr mazāk, viņš tomēr zalīdāks. Jā, bet, nu, protams, ka reizēm ar parunāšanu aktualizēšanas tēmas vien nepietiek. Kas notiks šīs sociālās kampaņas ietvaros? Jāsaka, nu, mēs, protams, kad uzrunāsim sabiedrību, izmantojot visus ierastos arī informācijas kanālus, tā ir gan televīzija, gan radio, gan sociālajie tiekli, internets un tā tālāk un tā joprojām. Un, protams, ka sadarbosimies arī ar valsts policiju, pastiprināt šajā laikā arī kontrolējot šo atļautu braukšanas ātrumu un visādā ziņā un veidā vēršot sabiedrības uzmanību galvenokārt gan ar pārliecināšanu, ar skaidrošanu par to, kāda ir nozīme šim atļautajam braukšanas ātrumam un cik svarīgi tas ir drošībai, gan pašu vadītāju drošībai, gan pārējie cilvēki. Nu, ko, lai tās smagās kājas paliek mājās un pilnīgi noteikti autostūri nav tā vieta, kur izlādēt negatīvās emocijas, vai ne? Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Ceļu satiksmes drošības direkcijas kvalifikācijas dzēdes vadītājs Jūris Teters un arī psihiatrs Rīgas Tradiņu universitātes profesors Māris Taupis šorīt pie mums par satiksmes.